Re, viss ēters ir te! Šo nedēļu klajā laist ģitārista un mūzikas autora Riharda Lībieša jaunais oriģināla mūzikas albums ar nosaukumu Linijas un miniatūras. Jā, tajā iekļautas 10 instrumentālas kompozīcijas un par albumu muzikālo ietvaru, taču šorīt arī vairāk runāsim ar Riharda Lībieta. Labrīt! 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 Sveicam noteikti ar jaunu albumu iznākšanu. Nu, parasti, man liekas, mūziķiem jauns albums ir tāds domu, emocija, arī to savu radīto mūziku tāds apkopojums. Kā tad tas viss šajā jaunajā albumā ir salicies kopā? Nu, jā, viennozīmīgi. Tur noteikti ir iekļauts visa šī pēdējā laika emocijas. Tas varbūt nedaudz tumšāks emocionālais fons, kā sajūtas par vientulību, melankoliju, nenoteiktību, neziņu par nākotni. Bet mēs ļoti strādājam pie tā, lai šajā albumā katrs gabals, ka tas emocionālais fons ir jūtams, bet katrs skaņdarbs cilvēku iedvesmo dod spēku. Un tad man šķiet, ka tas gala rezultāts tāds arī ir sanācis, kā tāds enerģijas lādiņš, lai iedvesmotos šajā laikā. Kas tev pašam ir bijuši tie iedvesmas avoti? Kur tu smelies iedvesmu tai savai mūzikai? Oi, es klausos ļoti daudz dažādu mūziku. Tieši šim konkrētajam albumam es ļoti daudz iedvesmojos no dažādiem postroka izpildītājiem un it sevišķi filmu mūzikas komponistiem, kā Tomas Ņūmens un Olavurs Arnalds arī noteikti ir šajā albumā. Līdz ar albumu publicēts tā otrā singla Šķelšanās. Videoklips to šobrīd skatītāji paralēli mūsu sarunai arī var vērot. Varbūt par to nedaudz arī, kas ir šī singla, šīs oriģināla darba tāds galvenais vēstījums, ko tu esi vēlējis pateikt? Šī darba vēstījums ir izraušanās. Tā teikt, paskatīšanās uz lietām no malas, jo reizēm tās problēmas mums liekas daudz sarežģītākas, tā ka mēs esam tur iekšā. Bet, ja mēs tiekam drošā vietā, kur mums pašiem ir miers un spēks, mēs noteikti ieraugam daudz risinājumus, ko iepriekš varbūt neiedomājāmies. Cik ilgi, starp citu, man liekas, parasti ir tā albums, un tas ir kaut kāds klusuma periodiņš atpūtai. Kā tu pārredzi? Nu, tagad mums visiem ir tāds piespiedu klusuma periods, bet cik ilgi tu gribētu sev to klusuma periodu, vai kaut kas paralēli jau to par jauns? Nu, zini, ņemot vērā to, ka šogad ir izdots šis jau otrais albums šogad, liekas, ka prasītos neliela pauzīte. Bet nu, to, kā tas būs, nu, tad jau redzēsim. To jau nekad tā beigi nevar ieplānot. Bet zin, kā mēs gan to klusumu šobrīd nevēlamies. Jā. Mēs vēlamies dzirdēt. Kas ar tevi ir sanācis? Ko šorīt mēs dzirdēsim? Mēs klausīsimies skaņdarbu no albuma ar nosaukumu Miniatūra par klātesamību. Un man šķiet, ka nosaukums visu pasaka priekšā. Tas ir par to sajūtu, ka ir svarīgi, ka lai ir kāds klāt. Un to es arī novēlu jums un arī visiem jums. Paldies. Paldies. Thank you.
Nu, redz, cik daudz mūzika spēja pateikt, cik daudz mūzika spēja arī ievilkt, lai tiešām izdevies tā nelielais atelpas brīdis, ja, kā mēs vienojāmies, un tad jau tiksimies radošajās aktivitātes arī turpmāk. Paldies. Jā, paldies, tas bija tiešām skaisti. Bija tāda sen neizjusta pieredze, nedomāt ne par to, kas spriekš un atpakaļ, vienkārši pasēdēt un pabauzīt skaisti. Jā, paldies. Parūpējās ģitārists un mūzikas autors Rihards.